mūsu uzvarai, vēsturiskajai. Izsakoties samāks dīnas vārdiem, naktī ātrāk rētas zīst, ja tām visu šampis līst, labākais franču šampanēs, kā zinurēs jāpieejams, tiek nolikts aizniecībai darbiniekiem rīt no rīta apmazgāt viņu dēdus. Mūsu zeme! Latvijā! Sausas ir jāveiklē! Sapratām vienu faktu, interesants fakts. Latvija nekad pasaules kausā nav zaudējusi. Nekad. Kad? Nekad.